Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd dosimies uz Ādažiem. Tur ir mūsu kolēģa Madara Līcīte. Militārās mācības Latvijā pat labam notiek. Kas tajās piedalās, ar ko reiķināties iedzīvotājiem? Par to tad vairāk mūsu kolēģa Madara. Labrīt! Labrīt, Madara! Vārds tev! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos Ādažos un sarunai mums pievienojās sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes komandieris pulkvedis Sandis Kaugers. Labrīt. Un laikam vispirms jāpaprāvo, kas notiek aiz robežām, tepat netālu Ukrainā. Vai jums arī izdodas sekot līdzi? Mēs šim sekojam līdzi ļoti nopietni, gan nacionāli, gan arī NATO pusē. Un cenšamies saprast pēc iespējas vairāk, kā tad ir tā reālā situācija uz zemes. Jo viss, kas notiek medijos, ir ļoti daudz dezinformācijas no visām pusēm. Līdz ar to, lai saprastu precīzi, kas, kā, kur un kāpēc, tad mūsu visi resursi, kas ir iespējami un pieejami, šobrīd seko ļoti nopietni līdzi. Ja mēs atgriežamies pie mācībām, kas šodien sākās, cik vērienīgas tās būs? Viņas ir aptuveni ap 3000 cilvēku un gandrīz 1000 tehnikas vienības. Šīs ir divas mācības, kas principā ir sagājušas kopā. Vienas ir ASV mācības Sabre Strike, un otras ir mehanizētās brigādes mācības Kristāla Bulta. Tad viņas abas saliekot kopā, mēs noliekam vienus vienā pusē un otras otrā pusē. Līdz ar to tad mums būs ļoti, ļoti nopietna kaušanās ārā poligonā no vienas puses un no otras. Tas ir tas, ko šobrīd mūsu skatītāji var redzēt, kas šeit notiks vai notiek? Dotajā brīdī vienības ir saņēmušas uzdevumu. Kaujas uzdevumu un notiek izvirzīšanās uz šī kaujas uzdevuma izpildi. Kāds ir Latvijas bruņoto spēku iesaists un jūsu komandētās vienības kainieku brigādes loma šajās mācībās? Kainieku brigāde vada šīs mācības, un ja mēs te laiciņu otru atpakaļ runājām par to, ka mēs bijām mācījā, tad tur mēs bijām tikai dalībnieki. Tagad mēs esam gan dalībnieki, gan arī mācību vadītāji. Un līdz ar to viss, kas notiek, ir zem mehanizētās brigādes karoga. Liela ir sabiedroto iesaists šajās mācībās? Sabiedrotie šajās mācībās ir daudz skaitlīgi. Ir šī NATO kaujas grupa, kur jau ir, par ko cilvēki zina, kas ir daļa no mehanizētās brigādes. Un ir arī šajā Sabre Strike, ja ASV pusē ir vairāk kā 1000. Līdz ar to sabiedrieto kopumā ir apmēram ap 2000. Kādi ir šo mācību mērķi un uzdevumi? Un ar ko šīs mācības varbūt atšķirās no citām? Viens no galvenajiem mērķiem gan pavasarī, gan rudenī šīm mācībām ir NATO kaujas grupas integrācija. Man liekas, ka lielākā atšķirība no tā, kas, kā, kur un kāpēc, ka šim dotajā brīdī ir liela realitātes pieskaņa. Mēs gatavojamies, mēs zinām, ko mēs gribam sasniegt un ko mēs gribam izdarīt. Mēs gatavojamies, ja gadījumā mums ir jāiet pa īstam. Kad notiks mācība aktīvā fāze un ko tajā trenēsiet? Mācība aktīvā fāze stākās tagad. Mēs ejam ārā uz poligonu, mēs būsim pārsvarā poligonā, nevis civilajās teritorijās. Protams, būs transports, kas pārvietosies kaut kur ārpus poligona, bet pamatdarbības ir tieši poligonā. Un karavīri var darīt divas lietas, vai no aizsargāties, vai no uzbrukt. Līdz ar to šīs abas lietas mēs arī trenēsim. Jā, sakiet, jūsprāt, kāda ir šobrīd sauzemes mehanizētās brigādes kaujas gatavība? Mēs pēc mācībām mācījā sapratām, ka tas bija pareizais brīdis, kad uz turien braukt. Un dotajā brīdī es varu apgalvot, ka mehanizētā brigāde nav bijusi nekad gatavāka, kā viņa ir šobrīd. Līdz ar to mēs jūtamies pārliecināti un droši, ka ja mums ir jāiet pa īstam, mēs esam tam arī gatavi. Vai šis mācības arī kaut kādā veidā izjutīs Latvijas iedzīvotāji? Vēlreiz? Vai šis mācības arī izjutīs arī Latvijas iedzīvotāji, vai būs kāda pārvietošanās pa ielām? Ļoti, ļoti minimāli. Pārsvarā mēs esam poligonā, pārsvarā viņas būs ar salūtu munīciju, līdz ar to viņas nebūs ļoti skaļas un ļoti bīstamas. Neliela pārvietošanās pa ceļiem būs. Mēs varbūt arī redzēsim ASV helikopteru iesaisti, kas varbūt būs nedaudz skaļāk un pārlidos, bet kopumā ļoti mierīgas pārsvarā viss notiek poligonā. Vai jūs redzat Latvijas iedzīvotāju iespēju iesaistīties valsts aizsardzībā? Man liekas, Ukraina šobrīd ir ļoti labs piemērs visai Latvijas tautai. Un tas, ko Ukraiņa dotajā brīdī dara, man liekas, mēs visi varam ar pavērt muti skatīties par šo tautas gribu pretoties agresoram. Un mums dotajā brīdī laiks, mums ir divas iespējas, vai cilvēki var pievienoties profesionālajiem dienestam, es skatos varbūt uz jauniešiem, kas šobrīd meklē opcijas, vai arī otra opcija ir pievienoties zemsardzē. Ja cilvēks var atlicināt noteikti kaut kādas brīvdienas, kurās viņš var mācīties un gatavoties,
tad, nu, manuprāt, šis ir pareizais laiks, kad to darīt. Un zemesardzes iespējas ir visā Latvijā, kā arī tepat pie mums mehanizētajā brigādē mums ir viens zemesardzes bataljons. Laipni aicināt. Mums ir laiks un gatavojamies. Vai pēdējā laikā jūs nesat izjūtuši, ka pieaug jauniešu interesi par dalību Latvijas armijā, par iestāšanos? Ļoti liela interese dotajā brīdī ir par iestāšanos zemesardzē. Nu, visi telefoni, kas ir saistīti ar zemesardzes pievienošanos, viņi visi ir karsti. Līdz ar to tā cilvēka interese ir ļoti, ļoti liela, gan no vecākiem, gan no jaunāku gadgājumu cilvēkiem. Tagad tas nav tikai jaunieši šobrīd, mēs skatāmies uz to, kad ir tiešām cilvēki arī pēc tā nosacītā vecuma, ko mēs ņemam ap 70 gadiem, zvana un prasa, kur lai es tiek pie ieroča. Tā kā cilvēka interese ir un ir ļoti laba sajūta par to. Ka jūs būs jāiesaistās tikai mācībās, ka nebūs jāizmanto īstenībā dzīvē savas prasmes. Un vai mums ir iespēja redzēt varbūt kādu pārvietošanos šobrīd, vai tas ir sarežģīti? Kaut kas sākās, ļoti grūti pateikt, kurā brīdī tieši viņi izbrauks, bet nu, vienība asveida kustēšanās ārā no bāzes šobrīd notiek. Tā kā šeit ir viena daļa, aiz mājām ir otra daļa. Katra vienība ir sagrupējusies, un katra vienība pēc noteiktas pavēles tiek ārā no bāzes.